Ja. Was war da durch? Nur der Day. Es tam pārskatīs. Nu, ar acīm Mēs, arī skaties, jā. Viņš ir virs galva. Jā, bet, jā, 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 jā. Bet nu ir efekts. Jā. Ja tā pateikt, ja? Ir. Šo pasākumu, ja? Ir tikai tur skromna, bet ir pašam tā kā. Te ir teica tāds, kā Latvijā pirmo reizi pirmo. Jā. Tas ir tiešām, tas ir jau vispār rāsīs. O, apas sāka. Jā, o, un aiziet. Un bija aiziet. Varbūt, lai vispār tur kaut kas senāk, ja? Jā, jā.